Sveicināti, man sauc Toms Robots, un šodien jums pastāstīšu par VBA Excel objektu modeli. Izmantojot VBA valodu, var vadīt Excel, piemēram, mainīt šūnu saturu, informācijas izskatu, pievienot jaunas darburtnīcas lapas, vadīt atvērtus Excel dokumentus, saglabāt tos, pārreikināt izveidotās tabulas vai aizvērt dokumentu. No programmētāja viedokļa Excel ir objektu kopa. Visi objekti piedāvā noteiktas īpašības un metodas, kas dod iespēju vadīt Excel. Turklāt objekti ir sakārtoti hierarhiskā secībā. Augstākajā līmenī atrodas Application, kas modelē Excel lietošanu un ietver sevī visus pārējos objektus. Attēlā redzams, ka objekts Application satur tādus objektus kā Command Bar un Workbook. Savukārt Workbooks satur Chart, kas ir diagrammas un worksheet. Zem worksheet apakšā ir range, kas ir šūnas, un pivot table, kas ir tabulas. Visi Excel objekti ir sakārtoti hierarhiskā struktūrā un atrodas viens otrā iekšā. Lai piekļūtu pie noteikta objekta, ir jānorāda ceļš no hierarhijas saknes, atdalot objektu nosaukumus ar punktu. Kā piemēram, to esmu veicis šeit. Mēs katru attiecīgo nosaukumu atdalam ar punktu hierarhiskā secībā. Objektu nosaukumu vietā var izmantot arī objektu numurus, kas ir redzams šeit. Attiecīgi ir pirmais numurs, tātad pirmā darba lapa. Ja dokuments book 1 ir aktīvs un lapā sheet 1 ir aktīva, tad var izlaist aktīvo dokumentu nosaukums un piekļūt šūnai A1 ar izteiksmi range A1 select. Līdz ar to, uzspiežot šo, mums ielec šūnā A1. Excel objektu hierarhija satur vairākas kolekcijas, kas paredzētas vienāda tipa objektu sakārtošanai. Kolekcijas pēc savas būtības ir līdzīgas masīviem, pie kuriem dinamiski var pievienot jaunas elements un dzēst jau eksistējošos. Objekts Application satur Workbooks, kas dod iespēju vadīt atvērtus dokumentus. Kolekcija Workbooks sastāv no Workbook klases objektiem. Līdzīgi katrs kolekcijas Workbooks elements satur kolekciju Worksheets, kas dod iespēju apstrādāt atsevišķas dokumentu lapas, kā arī kolekcijas Worksheets elementi ir klases Worksheet objekti. Lai piekļūtu pie noteikta kolekcijas elementa, izmantojot apaļās iekavas, aiz kolekcijas nosaukumu jānorāda elementa vārds vai numurs, kā redzams šeit. Visas kolekcijas piedāvā metodas add, delete un move, kas paredzētas elementu vadībai, pievienot jaunu lapu aktīvai darburtnīcai, var izmantojot operatoru worksheets add, kuru palaižot mums pievienojas jauns sheets, sheet 7. Attiecīgi arī to pašu izdzēst pirmo, jeb šo manā gadījumā otro lapu no pašreizējās darburtnīcas var izmantojot šādu te operatoru, kuru mēs nomainīsim uz 2, un līdz ar to worksheets 2 delete mēs palaižam, un mums parādās, ka mēs varam izdzēst šo attiecīgo darba lapu, ko mēs arī izdarīsim. Tālāk mēs arī varam uzrakstīt kodu, norādot lapas nosaukumu, kas attiecīgi ir worksheet sheet 6. Šis sheets mums arī nebūs nepieciešams, līdz ar to, palaižot kodu, mēs varam izdzēst sheet 6. Noteikt lapu skaitu darburtnīcā var tā, ka uzrakstot kodu message boxā worksheets count, mums saskaita, ka mums ir 2 darba lapas. Un attiecīgi arī varam izmainīt lapu secību, kā redzams šī te kodā. Worksheet sheet 1 move before, tas ir pirms sheet 5. Tātad palaidīsim šo kodu, līdz ar to pirmā lapa mums aizlec priekšā 5. lapai. Attiecīgi move after 5. worksheets
Tātad, palaižot šo kodu, mums pirmā lapa aizlec priekšā 5. šītam. Visi Excel objekti piedāvā īpašības, metodas un notikumus. Īpašības dod iespēju vadīt objektu saturu un izskatu, metodas, uzvedību, bet notikumi pievienot objektam reakciju uz lietotāja darbībām. Lai piekļūtu pie objekta īpašībām, aiz objekta vārda jānorāda īpašības nosaukums. Atdalot to ar punktu, izmainīt šūnas, var izmantojot īpašības value, kad operators, pieņemsim, šī te gadījumā mums šūnā A1 ierakstīs value 5. Pamēģināsim. Jā, kā šeit redzams, tad šūnā A1 mums operators ierakstīja vērtību 5. Ar range šūnā A1 clear contents mēs varam izdzēst šūnas saturu šādi. Vai arī mēs varam aizvērt aktīvo darbu burtnīcu ar šādu kodu application active workbook close. Taču mēs to nedarīsim. Līdz ar to daži Excel objekti piedāvā notikumus. Notikumi dod iespēju programmētājiem izstrādāt procedūru valodā VBA, kas tiks automātiski izsaukt noteiktās lietotāja darbības rezultātā. Procedūras, kas saistīts ar notikumiem, sauc par notikumu apstrādes procedūrām. Objekts workbook piedāvā notikumu open, kurš parādās, kad lietotājs atver atbilstošu dokumentu. Ja mēs gribam attēlot ekrānā sveicienu, piemēram, lietotājiem katru reizi, kad dokuments tiek atvērts, ar objektu workbook notikumu open var sastādīt šādu te procedūru. Tātad attiecīgi šeit ir workbook un šeit mēs paņemam open. Un katru reizi, kad mēs aizvērsim šo te workbooku un atvērsim pa jaunam, mums parādās šāds te message box lodziņš ar sveicienu. Tālāk, lai pievienotu kādam Excel dokumentam tādu notikumu, open apstrādes procedūru, ir jāatver šis te VBA loks. Un jādara attiecīgi soļi, kad sākumā mēs paņemam workbook un tālāk uzrakstam šo te kodiņu un uzspiežam open, vai varam paņemt jebkuru no dotajām iespējām. Tātad tālāk es jums pastāstīšu par object application īpašībām. Tātad object application atrodas Excel objektu hierarhijas pašā augšpusē, un tas iekļauj sevī visus pārējos objektus un dod iespēju vadīt Excel lietošanu. Šī objekta populārākās īpašības ir attēlotas šī te tabuliņā, kuras izveidoja. Tātad īpašība Active Cell mums pašreiz parāda to, ka pašreizējā šūnā, jeb šūnā, kurā atrodas ievadas kursors. Active Chart ir pašreizējā diagramma, Active Sheet pašreizējā lapa, Active Workbook, pašreizējais dokuments, Workbooks, darba burtnīcas kolekcija un Selection iezīmētais objekts. Objekts Workbook dod iespēju vadīt atvērtu dokumentu, modificēt to, saglabāt, drukāt un aizvērt. Šī objekta populārākās īpašības ir attēlotas šī ten tabuliņā. Bet, lai piekļūtu pie noteiktas atvērtas darba burtnīcas, var divos dažādos veidos, izmantojot objekta application īpašību Active Workbook. Šo piekļuvu var izmantot tikai tad, ja attiecīgā darba burtnīca ir aktīva, bet izmantojot objekta application īpašību workbooks,
kas pēc savas būtības ir atvērto darbu burtnīcu kolekcija. Tas nozīmē, ka jāizmanto viena no šīm te divām izteiksmēm. Cipars numur 1 ir darba burtnīcas kārtas numurs, un book 1 ir atbilstošā faila vārds. Tātad objektā workbook īpašības un metodas ir attēlots šajā tabulā, kas active chart ir pašreizējā diagramma, active sheet pašreizējā lapa, charts diagramma kolekcija, sheets lapu kolekcija, saved, ja ir vienāda ar true, ja dokuments ir saglabāts un false ir pretējā gadījumā. Active aktivizē atbilstošu Excel dokumentu, close aizver atbilstošu darbu burtnīcu, print out izdrukā darbu burtnīcu, save saglabā, save as saglabā darbu burtnīcu ar jaunu nosaukumu, un, protams, šeit ir arī notikumi, kurus jums sīkāk nelasīšu. Objekts worksheet mums dod iespēju vadīt atsevišķas darba burtnīcas lapas. Piekļūt pie noteiktas darba burtnīcas lapas var divos dažādos veidos. Izmantojot objekta worksheet īpašību active sheet, doto piekļuvi var izmantot tikai tad, ja vajadzīgā darba burtnīcas lapa ir aktīva. Šajā gadījumā ir jāizmanto izteiksme application, active workbook, active sheet. Var arī vienkārši active sheet. Izmantojot objektu workbook īpašību sheets, kas pēc savas būtības ir darba burtnīcas lapas kolekcija, tas nozīmē, ka ir jāizmanto šādas te izteiksmes. Application workbooks ar nosaukumu un sheet 1 vai application workbooks ar attiecīgo cipariņu, kas ir lapas kārtas numurs, un sheet 1 ir atbilstošās lapas vārds. Objektā worksheet populārākās īpašības un metodas ir attēlotas šī te tabuliņā, kuru es izveidoju. Es jums sīkāk nelasīšu, jūs varat šo tabuliņu izpētīt. Ķersimies tālāk pie objektu range un used range īpašībām un metodēm. Objekts range mums dod iespēju vadīt atsevišķus šūnas, kā arī apstrādāt šūnu apgabalus, kolonas vai rindas. Piekļūt pie objektu range var ar objektu worksheet, used range, selection, kā arī īpašību range. Aiz īpašības range nosaukumu parasti norāda šūnu apgabalu adresi. Piemēram, kā šī piemērā, active workbook, active sheet, range A1, K20. Nav obligāti jāraksta aktīvās darburtnīcas un lapas nosaukums, ir atļauts izlaist šo izteiksmi active workbooks, active sheet un vienkārši uzrakstīt range A1, K20. Lai piekļūtu pie noteiktas vienas šūnas, bieži tiek lietots divdimensiju masīvs cells, kas satur objektu range kolekciju. Aiz masīvs cells nosaukuma iekavās ir jānorāda šūnas vai rindas nosaukums un kolonas numurs. Piekļūt pie masīvs cells var izmantojot objektu range, used range, selection, worksheet, īpašības cells. Tātad objekts used range piedāvā piekļuvi pie šūnām apgabalā, kas aizpildīts ar datiem. Ja tabula izskatās šādi, tad izteiksme used range ir ekvivalenta izteiksmei range N9 P10. Populārākās range un used range īpašības un metodas ir apskatāmas šī te tabuliņā, kur arī es jums nelasīšu, bet jūs varat izpētīt, ko katra īpašība un metode dara. Tālāk par piekļuvi pie noteiktas šūnas. Tātad, lai piekļūtu pie noteiktas šūnas, lai piekļūtu pie noteiktas lapas šūnas, var izmantojot divdimensiju masīvus cells. Masīvs cells sastāv no klases range objektiem, un piekļūt pie aktīvas lapas šūnas var ar izteiksmi cells, row, column, kur row ir rindas kārtas numurs, un column ir kolonas kārtas numurs. Tātad
ierakstīt vērtību 10 aktīvās lapas šūnā A2 var izmantojot šādu te operatoru. Līdz ar to mums šūnā A2 ierakstās vērtība 10. Ja nepieciešams piekļūt pie neaktīvas lapas vai pie neaktīvas darburtnīcas šūnas, ir jānorāda ceļš pie atbilstošās lapas Excel objektu hierarhijā. Ierakstīt vērtību 20 lapas sheet 3 šūnā B3, neatkarīgi no tā, kura lapa ir aktīva, var ar operatoru šādu tēmu. Tātad, palaižot šo kodu, mums šūnā B3 parādās cipars 20. Par to, kāpēc viņš ir sarkans, jums pastāstīšu mazliet vēlāk. Tātad ar šādu operatoru šis operators nodara tikai tad, ja atbilstošā darburtnīca ir aktīva, citādi ir jāizmanto Object Application kolekcija workbooks, lai norādītu vajadzīgās darburtnīcas nosaukumu vai kārtas numuru. Tātad, palaižot šo te kodu, mums šeit vajadzētu parādīties workbooks sheets 2, tā, sheet 2, jā. Trešajā rindā un trešās rindas trešajā kolonnā mums parādās vērtība 2000, atvainojos, bet ja mēs izdarām šādi un palaižot kodu, tad šī vērtība mums parādās šeit, jo attiecīgi pie šī 3, kas manā gadījumā ir trešā lapa, man parādās vērtība 2000. Tieši tāpat mēs varam darīt arī ar citām vērtībām, kā pieņemsim šī. Mēs varam saglabāt attiecīgo vērtību, kas ir šūnā 4,4, apzīmējot ar operatoru X. Līdz ar to mēs saglabājam šo te šūnas vērtību. Ar šo te operatoru cells 2.1 mēs varam uzlikt fontu boldu attiecīgi operatoram. Attiecīgi operators uztaisa mums vērtībai 10 fontu boldu. Šo te operatoru mēs šūnas 3.2 varam iekrāsot sarkanā krāsā. Tieši tāpēc mums arī šis 20 iekrāsojies sarkanā krāsā. Ar operatoru row height mēs varam nomainīt rindas augstumu. Līdz ar to palaižot, mums šī te trešā rinda nomaina attiecīgo platumu uz 40. Vai pieņemsim kolonnas platumu, mēs varam nomainīt uz 60, ko mēs varam redzēt šeit. Protams, mēs arī varam nomainīt interjeru šajā apgabalā, jeb šo krāsu, ko mēs arī izdarīsim. Līdz ar to piektās rindas, piektās kolonnas 5. rindā mums nomainās šūnas krāsu uz dzelteni, ierakstot attiecīgo krāsas kodu. Ar formulām ir tieši tāpat, kā iepriekšējiem operatoriem. Pirmajā šūnā, ierakstot formulu, kvadrātsēkni no 25, mēs iegūstam vērtību 5. Ar šo te operatoru mēs palaižot, mums message boxā izmetās pati formula, ar kādu mēs esam aprakstījuši šo te operatoru. Cells 2.1 clear formats, mēs varam noņemt formātu šim te 10. Attiecīgi visus formātus, kas mums ir bijuši virsū šī ten šūnā. Vienkārši clear mēs varam izdzēst vērtību, jeb šo visu, kas mums atrodas tenī šūnā. Nākamais,
par ko es pastāstīšu, ir darbs ar šūnu apgabalu, izmantojot objektu range. Tātad objekts range dod mums iespēju vienlaicīgi vadīt vairākas šūnas. Ja nepieciešams apstrādāt šūnas, kas atrodas aktīvā lapā, tad ceļš pie atbilstošās lapas nav jānorāda. Objekta range izmantošanas piemēru šeit. Tātad šis mums ir citā lapā. Sheet 4. Līdz ar to sheet 4. Norādot range D4E7, aktivizējot, tad šī ten apgabalā mums parādās attiecīgi cipariņi 1. Nomainot krāsu arī attiecīgā apgabalā, mēs varam izdarīt šādi. Nomainīt fontu, jeb uzlikt uz boldu, mēs varam attiecīgi ar šādu te kodu. Piemēram, cells 1.1, mēs varam, norādot šo te range, varam ierakstīt 7.7. Kāpēc viņš neiemetās A1 šūnā? Tāpēc, kad mēs norādījām range no A2 līdz B4. Līdz ar to cells 1.1, šī te ir pirmā šūna. Mēs esam norādījuši range A2, B4. Range D4E5 mēs notīrīsim formātus D4, E5. Līdz to šeit mums ir notīrīti visi formāti, kas attiecīgi bija sarkanā krāsa un fonts bold. Jeb šo clear contents, kas ir notīrīti visu saturu, mēs norādot A1, B5 šūnu apgabalu, mēs esam notīrīti visu, kas atrodas šī te apgabalā. Neaizmirsīsim, ka objekts range arī piedāvā īpašību cells, un izmantojot to, var piekļūt pie noteiktas šūnas, kas pieder norādītiem šūnu apgabalam. Tālāk es jums pastāstīšu par objekta application īpašību active cell un objekta active range offset. Tātad objekta application īpašība active cell dod iespēju piekļūt pie aktīvas šūnas, kurai ir ievads fokus, kas ir izcelta Excel tabulā ar trakno rāmīti. Šī īpašība glabā atsauci uz klases range objektu. Lai ierakstītu aktīvā šūnā vērtību 1, var izmantot operatoru active cell, ko mēs arī izdarīsim. Līdz ar to šī te šūnā mums ierakstās vērtība 1. Šeit attiecīgi uzspiežot aktīvajā šūnā mums parādās vērtība 1. Active cell 1 atvainojas. Objekts range piedāvā arī īpašību offset, kas atgriež atsauci uz šūnu, kurā atrodas noteiktā attālumā no norādītās šūnas. Izteiksmē cells 1.1 offset 2.2 dod iespēju piekļūt pie šūnas, piemēram, C3. Aiz īpašības offset vārdi ir jānorāda attālums vertikālā un horizontālā virzienā. Ir atļauts norādīt arī negatīvus attālums, ja vajadzīgā šūna atrodas augstāk vai pa kreisi no sākotnējās. Visbiežāk offset tiek lietot kopā ar application active cell, bet šeit mēs vienkārši norādīsim active cell. Līdz ar to active cell mēs uzrakstam šādu te kodiņu, un ar operatoru offset mums katrā no norādītajām šūnām ierakstās attiecīgās vērtības. Pēc makroprocedūras izpildīšanas ir jāparādās tā šādi te 1, 2, 3. Iezīmēt atsevišķu šūnu vai šūnu apgabalu var izmantojot klases range metodu select. Līdz ar to, piemēram, šādi viņš mums iezīmē
attiecīgi pirmās rindas, 8. šūnu, jeb H šūnu. Mēs varam arī iezīmēt, pirmais operators iezīmē šūnu H1, bet otrais operators iezīmēs šo ten norādīto apgabalu. Piekļūt pie iezīmētā objekta var izmantojot objektā application īpašību selection. Ja ir iezīmēta šūna vai šūnas apgabals, tad selection īpašība glabā range tipa objektu. Bet principā īpašības selection tips ir atkarīgs no iezīmētā objekta. Noteikti īpašības selection tipu var šādā veidā ar message boxu, nosakot selection objekta tipu. Tātad objekta tips ir range. Šis operators izveda uz ekrāna selection tipu, ja iezīmētā viena šūna vai šūna apgabals, izteiksmes type name vērtība vienāda ar range. Šajā gadījumā var objektu, kurš tiek glabāts īpašībā selection, var strādāt kā ar parastu objektu, piemēram, šādi, kur mēs norādām selection clear formats, selection 7, un for each selection mēs katrā šūnā ierakstīsim 888, līdz ar to aktīvajā šūnā mums parādās šī te vērtība. Šādi. Pirmais operators atceļ iezīmētā šūnu apgabala formatēšanu, otrais aizpilda iezīmētās šūnas ar vērtību 7, trešais demonstrē, kā var organizēt ciklu pa visām iezīmētām šūnām, bet ceturtais ierakstā šūnā, kas atrodas iezīmētā apgabala augšējā kreisajā stūrī, vērtība 888. Tātad turpinot, es jums pastāstīšu par rindu un kolonu skaitu noteikšanu. Diezgan bieži, organizējot ciklus, ir jānosaka, cik daudz rindu un kolonu ir šūnu apgabalā. Kā arī šūnu apgabalu vietu Excel tabulā. Saņemt šo informāciju var izmantojot klases range, īpašības, rows count, rindu skaits, vai columns count, kolonu skaits, vai row, rindas numurs, vai kolonas numurs. Tātad to var redzēt šī te tabuliņā, attiecīgi, kuras ir izvadīta ar message boxu. Tālāk, izmantojot minētās īpašības un klases, worksheet īpašību used range var noteikt, kāds tabulas apgabals ir aizpildīts ar datiem. Tātad es izveidoju šādu te tabuliņu, un lai noteiktu, kāds šūnu apgabals ir aktīvajā lapā, ir aizpildīts ar datiem, var izmantot operatoru message box. Līdz ar to mēs palaižam. Pirmais kods mums parāda to, cik rindas mums ir izmantotas. Otrais operators parāda, cik kolonas mums ir izmantotas. Trešais parāda mums skaitli 4, un viņš parāda to, kurā rindā mums ir pirmā vērtība, līdz ar to 4. Un šis mums parāda, kurā kolonā mums ir pirmā vērtība, līdz ar to 2. B kolonā. Šūnas satura noteikšanā un Excel standarta iebūvēto funkciju izsaukšana. Ar makroprocedūrām un funkcijām ir iespējams izsaukt dažādas Excel iebūvētās funkcijas. Šim mērķim der objekts worksheet function, pie kura var piekļūt izmantojot objekta application īpašību worksheet function,
Tūlītās jums parādīšu piemēriņu, kā tam vajadzētu izskatīties. Piemērā redzams, kā var izsaukt Excel funkciju minimālo vērtību, izmantojot objektu worksheet function. Līdz ar to, palaižot šo, viņš mums parāda mazāko vērtību 1, un attiecīgi ar šo te kodu to mainot uz maksimumu, mēs palaižam, viņš mums parāda 8 message boxā, jo 8 ir maksimālā vērtība šī ten apgabalā. Tālāk parādīšu to, kādas ir message boxa konstantes. Tātad pēc šiem diviem attēliem var nomainīt attiecīgi message boxām ikonas vai arī nomainīt logu izskatu. Attiecīgi tas notiek ar šādām ten darbībām. Šeit man ir norādīts kods, kuru palaižot, man parādās, vai es vēlos turpināt ar jautājumu zīmi, pēc ka man kodā bija norādīts question mark. Līdz to, ja jā, tad viņš man pasaka sveiks to, vai arī es uzspiežu nē, tā tad parādās mēģināt vēlreiz. Protams, varam izmantot arī input boxu, jo palaižot šo te, mēs ievedam skaitli 5, vai arī jebkuru citu skaitli. Un pieņemsim arī ir šāds te kods, kuru sastādot, mēs varam ievadīt savu vārdu, kas attiecīgi ir Toms, un viņš man paraksta, uzrakstā sveiks Tom, vai arī palaižot šo te kodu, uzspiežot cancel, viņš pasveicina anonīmu lietotāju. Tad, jā, šis īsumā bija viss par VBA Excel Object Modeling. Paldies par uzmanību!